Ludvika van Beethovena klavieru sonātas ir kaut kas pilnīgi unikāls. Es to varētu salīdzināt kā aizraujošu grāmatu lasīšanu, piedzīvojumu vai kriminālu romānus, kuri aizrauj ar pirmo lapusi un nedod mieru, kamēr nav zināmas beigas. Tādēļ ielūdzu jūs uz koncertu Mazajā ģildē 15. februārī 2019. Vīnes klasikas festivāla ietvaros Rīgā, lai kopīgi piedzīvotu 5 Ludvika van Beethovena klavieru sonātas. Tieši piedzīvotu, nevis klausītos, jo man patīk iztēloties, ka interpretācijā piedalās arī klausītāji ar savu enerģiju, domām un pārdzīvojumiem. Un tādā veidā kopīgi var radīt kaut ko pilnīgi īpašu un neparastu. Programmas centrā ir 3/10 opusa klavieru sonātas, kas man vienmēr ir bijušas īpaši tuvas. Visas trīs ar savu individuālu seju ļoti atšķirīgas. Pirmā sonāte dominorā ir ārkārtīgi dramatiska. Otrā fā mažora sonāte, kas ir man īpaši mīļa, ir humora un nebēdnieku joku pilna. Un trešā re mažora sonāte, gandrīz vai kā izvērsta balāde, kā vēstījums par dziļām emocijām, lielu pārdzīvojumu, kā arī jautrību. Koncertu ierāmēs divas vēlīnāku opusu sonātes. 79. un 81. A opus, kas ir abas gan oficiāli, gan neoficiāli programmatiskas sonātes. Koncerta sākumā izskanēs mazā somažora sonāta, ko Beethovens pats ir dēvējis par sonāta pačiļa, un kas ir neoficiāli pazīstama kā dzegūzes sonāte. Jo pirmajā daļā var saklausīt šim putniņam raksturīgās dziedājuma intonācijas. Un koncerta noslēgumā izskanēs atvadu sonāta. Katrai daļai komponists pats ir devis nosaukumu. Pirmā daļa ir ar dievas, seko grobūtne un beigās atgriešanās, kas arī saskan ar manu atgriešanos dzimtajā pilsētā Rīgā. Ļoti gaidīšu jūs koncertā 15.